Es atbalstīju galvu pret vectāva plecu un nodomāju, viss vēl nav beidzies. Es prātoju, piemēram, ko mēs teiksim slimnīcā, lai nākamreiz, kad ieradīsies tētis, medmāsas nejautātu, kā vectāvam pie mums klājies. Vai nepateiktu kaut ko tādu kā, cik jauki, kad Gotfrīds nedēļas nogali varēja pavadīt pie ārsta kunga. Tādā gadījumā viss atklātos, visa mūsu lieliskā sazvērestība. Vectāvs dabūtu brāzienu par to, ka nav izturējies prātīgāk, un es pavisam noteikti nonāktu pratināšanas krēslā. Pratināšanas krēsls bija brūnais ādas atzveltnes krēsls dzīvojamās istabas stūrī. Tētis tajā mēdza sēdēt, kad skuvās. Taču, ja biju izdarījis kaut ko neapdomīgu, tā tētis to sauc, šajā krēslā tiku iesēdināts es. Es biju pārliecināts, ka bēgšana ar vectāvu bija ārkārtīgi neapdomīga rīcība. Jau tikpat kā varēja savos tādas smaržu. Kā gan tu varēji izdarīt kaut ko tik nelabojami un tumainu, jautās tētis. Tētis ir pasaules čempions dīvainu vārdu lietošanā. Un tas ir labi, jo tā es iemācos lērumu jaunu vārdu, neglītos no vectāva, dīvainos no tēta. Bet vai es tiešām biju rīkojies nelabojami un tumainu? Es taču biju domājis par citiem, biju iepriecinājis vectāvu. Biju palīdzējis viņam nokļūt paša celtajā vecajā mājā, vien pēdējo reizi. Viņš bija varējis ielpot jūras smaržu. Un es biju nogājis pagrabā un uznesis burka ar brūkliņu ievārījumu, kurā pēc vectāvu domām kaut kādā mistiskā veidā atradās vecā mamma. Zināms, ka es biju melots. Bet ja es nebūtu to darījis, vectāvs nekad nekur nebūtu ticis. Viņš nebūtu ticis jūrā. Viņš nebūtu ticis uz savu māju. Un nebūtu varējis sadedzināt savu uzvalku. Jo neko no tā visa tētis nebūtu pieļāvis. Tad vectāvs būtu palicis sēžam slimnīcas gultā ar spilvenais muguras, nogarlojkojies līdz nāvei un spaidījis trauksmes pogu tikai tāpēc, lai kaut kā nosist laiku. Tagad viņš sēdēja un skatījās laukā pa logu uz garām slīdošajiem pakalniem. Un viņa vaiga vairs nebija tik pelēka kā slimnīcā.